Jaunais Andrkeviča raidījums No Bullshit Experience kopā ar Andrkeviču. Jaudīga saruna, konkrēti jautājumi un konkrētas atbildes. Līdzīgi kā futbola tiesnešiem, arī man būs divas kartītes. Zeltnā un sarkanā. Ja raidījuma viesis centīsies aiziet no jautājuma, viņš tiks brīdināts. Ja tas atkārtosies, saruna tiks pārtraukta. Asi neērti jautājumi ar vienu mērķi noskaidrot patiesību. Skaties jau drīzumā Andrkeviča jaunais raidījums No Bullshit Experience kopā ar Andrkeviču. Mīļie draugi, jūs ekrānos kārtējies No Bullshit Experience ar Andrkeviču raidījums. Raidījums, kurā uz konkrētiem jautājumiem ir konkrētas atbildes. Saruna biedrs to zina, ka ja viņš mēģinās aiziet no jautājuma, viņš saņems dzeltno kartiņu, ja tas atkārtosies, viņš saņems sarkano kartiņu un saruna tiks pārtraukta. Šodien mēs esam Pļavniekos, ciemos pie Nika Enzi. Sveicināts, Nika! Sveiks, sveiks! Un mēs pirms raidījuma runājam par to, kā man tev pieteikt. Un tu teici, es pats īsti nezinu, kas es esmu, bet kā tu sev pieteikti pats? Zini kā, ja godīgi, man liekas, es sev pieteiktu vienkārši kā Niks Enziņš, tāpēc, ka es pats nezinu, kas es esmu. Es nodarbojos ar mūziku, es tur izdodu dziesmas, tad es filmēju kaut kāds vlogu, video, varbūt es esmu blogeris, es jau godīgi, es pats nezinu, bet vienu es zinu, es neesmu Vilda Ziņa tēvs, kā raksta ziņu portāli, kā viņi man apmelo, tā nav taisnība. Jā, par to, kāpēc tu neesi Vilda Ziņa tēvs un neesi pastījos prokuratūras papīros, tiešām tā tas ir, ja? Līdz tam mēs nonāksim. Es papētīju bišķi tev biogrāfiju. Tātad tu esi beidzis 10 klases, vident tu nepabeidzi. Kas notika pēc 10. klases? Viss sākās ar to, ka pamatskolā es mācījos Kabilē, ir tāda Kabilas pamatskolas, pabeidzis 9 klases. Un tad man bija iespēja iet tālāk mācīties, bet nē, es vēlējos tā kā jau tajā vecumā sākt pats savu dzīvi un 16 gados es aizgāju strādāt par celtniecībā, pa palīgu strādnieku. Tad man bija kaut kāds 16 gadi, es 2 gadus tā kā pats nostrādāju, pelnīju naudu un tad es sapratu to, ka nē, tomēr vajag mācīties un es aizgāju Rīgā uz Rīgas stilu modes tehniku mācīties par video un fotospeciālistu. Un tad bija tā, ka es internetā redzēju to, nu man paziņas Raistras Popovs ir tāds, un viņš nodarbojas ar ziņu portāliem, viņam tajā laikā piederēja tāds vipklubs.lv. Un es mācos 10. klasē, un es viņam uzrakstu, a kā ģēga no tiem ziņu portāliem ir, tu no tā kaut ko pelni? Un viņš man atbildēja, jā, cilvēku lasa, man nāk nauda, viss forši, viss kārtībā ir. Un tad es ar viņu sazinājos, sarunāju tālāk visu un es mācījos 10. klasē un es sapratu to, ka nē, es negribu mācīties. Es pats gribu arī kaut ko darīt, pelnīt naudu, viss pārējais. Un tajā brīdī, kad es jau mācījos tajā 10. klasē, es sāku pētīt visu to, kā izveidot ziņu portālu, kā pelnīt naudu. Tāpēc, ka es redzēju, ka Raivim Raspopovam viss notiek, viss iet. Viņam ir portāls, viņam ir nauda, viņam nav jāstrādā. Un tad es sāku skatīties internetā, visi sāc pamācības, kā izveidot ziņu portālu, kā var domēnu vārdu savienot kopā ar hostingu, lai tev būtu interneta ātrums. Un es to visu pētot, un tad arī radās portāls redzams.lv. Portālu izveidoju, publicēju pirmo ziņu, nošēroju visos savos fake Facebook profilos un vakarā es paskatos, pirmo naudiņu esmu nopelnījis. Un tie bija tikai 36 centi. Bet tajā brīdī man likās, vau, tas ir kaut kas iespējīgs, ar to var pelnīt naudu. Un es sēdēju mājās un neko nedarīju. Es ar savu pamatu izglītību mēnesī nopelnu 1000, prieš kā man tās mācības ir vajadzīgas. Zinu, es dzirdēju tieši teikt, jā, viss interesantākais teikums bija, sāku pats programmēt, tad viņš tomēr vajag baigās iemaņas un prasmes programmēt veselu portālu, plus vēl saprast, kā ar to pelnīt. Kā tu to dabūji gatavu? Viss bija tā, ka es, protams, pats nesāku visu programmēt. Es SSL-ā skatījos, ka tur programmētāji piedāvā savus pakalpojumus. Un es atradu vienu programmētāju, es ar viņu sazinājos, es viņam pateicu, es gribu ziņu portālu, es gribu pelnīt naudu. Viņš tā, jā, nekāda problēma, tev par to būs jāmaksā 200 eiro, lai uzprogrammētu. Tas bija, nu, ļoti lētas ir. Bet es esmu tāds skeptisks cilvēks un es skatījos to, ka man mazām tas portāls nepatīk.
Nu, man nepatīk, kā viņš izskatās. Un tad es sāku YouTube meklēt visas tās video, kā cilvēki veido to sportālus, ko viņi dara, viss pārējais. Atradu YouTube pamācību, nomainīju savam portālam dizainu, man portāls nobruk, viss atkal cauri. Es atkal rakstu programmētājam, saku, kas man ir jādara, nu kā? Nu kā es varu to izlabot? Viņš teica, to nevajadzēja pašam tur neko darīt. Un viņš man atkal to izlaboja, un es atkal nepadevos, es atkal centos izveidot to dizainu, kur es vēlos. Un bija pat tādi brīži, ka es visu nakti biju augšā, es negulēju, es vienkārši gribēju uztaisīt savu ideālo portālu. Un es to izdarīju, un... Par to, kā tev divreiz arestē, mēs parunāsim bišķiņ vēl. Jā. Un tad vienā brīdī kaut kā tas portāls ir tipa viltus ziņu portāls. Kā tas sanāca tā? Tas sanāca tā, ka, kā jau es teicu, man bija portāls, kur man vispār nebija nodoma publicēt viltus ziņas. Un ar patiesām ziņām es nopelnīju mēnesi, nu tur 300 eiro, kaut ko tādu. Un tad vienā jaukā dienā es uzrakstīju ar Popovam Raivim, un es viņam pajautāju, a cik tu pelni ar tiem ziņu portāliem? Viņš man nosauca skaitli, es biju šokā. Un es saprotu to, ka cilvēkiem interesē kaut kas tāds, kas patiesībā nenotiek. Kā tur Raivs Raspopovs publicēja, ka nezinu, tur Rīgā iebrūk Krievu tanki. Man tajā brīdī tas likās, ak, Dievs, kā vispār kaut ko tādu var publicēt, tur uzreiz cietums un viss pārējais. Mm-hmm. Un tad es to Raivu Popovu parunāju, viņš man viss pastāstīja, un tad es sapratu to, ka varbūt man arī vajag pamēģināt. Es nopelnīšu vairāk naudu, es varēšu sev vairāk atļauties, varēšu sevi vairāk uzturēt, kā es to vēlos, un pagāja laiks. Pirmie divi mēneši, kad es publicēju patiesas ziņas, un es sapratu to, ka man tas ir pa maz, es gribu vairāk, tāpēc, ka es zinu to, ka es varu vairāk. Un tad es vienkārši sākumā sāku pārveidot rakstiem virsrakstus. Es, protams, tos rakstus kopēju no citiem ziņu portāliem, piemēram, tur Jauns LV ieliek Rīgā, notic tāds negadījums, nu, avārija. Nu, protams, es to virsrakstu pārveidoju bišķiņu tā kā skaļāk. Bet es, protams, nepārkāpu nekādu likumu, es vienkārši pārveidoju skaļāk, lai cilvēks to rakstu, to atvērtu. Ja mēs pieņemam tam, tiksim, kaut kādā tā kā, tiksim, zināmai mākslē, to tomēr ir jābūt ļoti labai valodai, jāmāk ar viņu operēt, izvietot vārdus tādā secībā, lai cilvēki uz to uzķerās. Bet kas bija trakākie virsraksti? Vai tu atceries kaut ko? Trakākie virsraksti portālā redzam savu laibu ir par to, ka tur, piemēram, bankrotais internetu veikals dāvina preces. Tur, protams, tur vēl bija kaut kādas nepatiesas ziņas, bet vistrākākais bija tas, ko es publicēju savā portālā, ka es sabrukusi alfa, protams, alfa ar diviem F burtiem. Tagad ir jautājums, vai pie šī virsraksta bija klāt arī teksts bojā gājuši bērni un sievietes? Nebija, tur jau tā lieta, tas sanāk tā, ka no mušas ir uzpūst zilonis. Restīvi, tu tagad skatoties kamerā var pateikt, ka tas ir baumas un tā ir nepatiesa informācija, respektīvi, ka par sabrukušo alfas ar 2F, jā, kas, protams, ir manipulācija ar vārdiem, tā ir patiesība, bet tavā ziņā nebija sievietes un bērni. Nebija. To es arī varu visiem apliecināt, ka nebija. Man arī ir oficiāls papīrs no prokuratūras, kur ir rakstīts, par ko es tiek apsūdzēts. Un tur ir vienkārši rakstīts tas, ka es tiek apsūdzēts par to pašu virsrakstu, ka ir sabrucis tirdzniecības centrs Alfa. Protams, es tiek apsūdzēts par to, ka it kā es esmu to izdarījis speciāli ar nodomu, lai cilvēki domātu, ka runa iet par to Alfa, kas atrodas tepat Rīgā. Mm. Bet ja mēs runājam par tiem bērniem, ka tur bojā gājuši ir bērni, sazin, kas vēl, man ar to nav nekāda saistība. Un es nesaprotu to, kāpēc visa Latvija domā to, ka es esmu viltu ziņu tēvs, ja par to atbildīgs ir cilvēks no Jelgavas Ilvars Grundmanis un nepilngadīgs cilvēks Artūrs, kuru uzvārdu es nesaukšu, tāpēc, ka viņš ir nepilngadīgs, lai man nesanāk problēmas. Mm. Viņi tur publicēja rakstu par to, ka ir aizdedzies tirdzniecības centrs Rīga Plaza. Jā. Par to, ka ir notikusi autobusa avārija, kurā bojā gājuši ir cilvēki, ka viņi ir pakļauti riskam. Un tur vēl bija raksti, ka noziedznieki izbēguši no Rīgas centrāla cietuma, lai cilvēki uzmanās. Un tad man uzreiz rodās jautājums, kas ir trakāk? Var tas, ka es publicēju
ziņu savā portālā, ka sabrukusi Alfa ar diviem F burtiem, vai tomēr tas, ka ir aizdegusies Rīga plaza, kur ļoti daudz cilvēku uzturās, vai piemēram tas, ka autobuss ir avarējis. Un ja piemēram es kā vecs cilvēks, nu nezinu, piemēram, es esmu omīte, sēžu mājās un es ziņās izlasu to, ka autobuss ir avarējis, un piemēram es zinu to, ka šajā brīdī, piemēram, mans mazdēls brauc ar autobusu, nu kā man uz to reaģēt? Manuprāt, ka tiem diviem cilvēkiem vajadzētu būt viltu ziņu tēviem, ne jau man. Es vienmēr centos visu izdarīt kvalitatīvu, lai cilvēkiem būtu labs portāls, lai viņiem būtu ko lasīt. Un es zinu to, ka es atzīstu savu vainu, ka man nevajadzēja publicēt to rakstu par to, ka Alfa ar diviem F burtiem ir sabrukusi. Protams, ka tas nav nekas līdz galam forši, bet es pateikšu no savas puses komentāru, kāpēc tai ziņai cilvēki noticēja. Tāpēc, ka arī tā saucamie profesionālie žurnālisti ļoti, ļoti bieži portālos pārrakstās. Jā. Jā? Piemēram, nesen bija ziņa, kad ir atkal notestēti kaut kādi tur cilvēki un ir 8 pozitīvi uz 10 000, bet bija uzrakstīts 8 pozitīvi un 10 000. Tātad slimu jaunu. Es tīvu, kad bija totālākā neprezentāte un tā. Ejam tālāk. Un tagad tev ņem ciet. Jā. Kā tas notika? Viss notika ar to, ka tajā brīdī es dzīvoju Rīgas centrā, man bija savs dzīvoklis un es tur dzīvoju, un es sāku saprast to, man sāk likties, ka reāli pie mājām spokojās. Man bija dzīvoklis pirmajā stāvā, un es visu laiku dzirdēju visi sāca skaņas, ka tur, piemēram, kāds gar logiem staigā, vai kāds pie tavām dzīvokļu durvīm ir, man reāli likās, ka spokojās. Un reāli pagāja mēnesis, un es biju klubā Vecrīgā, un es atnāku mājās, tie bija kaut kādi 5 no rīta, es biju piedzēries, es aizgāju gulēt, es nākamajā dienā pamodos 5:00 vakarā, un es domāju, nu labi, es iziešu ārā uzpīpēt. Nu, zin kā, gribas uzpīpēt pēc Vecrīgas, vispārējais es uzpīpēju, iziet ārā, un satiek kaut kāds sievieti. Un viņa uz manim tā dīvaini paskatās, un viņa iet iekšā tajā daudz dzīvokļu mājā. Un pats dīvainākais bija tas, ka viņa ne jau nospied to pinkodu durvīm, bet viņa atrāva durvis vaļā. Bet tajā brīdī es par to neaizdomājos. No kā es uzpīpēju savu cigareti, es eju iekšā uz savu dzīvokli un es atkal to sievieti redzu. Un viņa man pajautā, a tu pazīsti tādu un tādu cilvēku? Es tāds, nē, nepazīstu. Es taisos iet savā dzīvokli iekšā un viņa man vēl uzdod jautājumus. Nu man, saprot, man vispār nebija aizdomas, ka kaut kas tāds notiks. Un es taisos iet iekšā dzīvoklī, viņi man kaut ko jautā un noskrien no otrā stāva kaut kāds 6 vai 7 operatīvie darbinieki. Viņi noskrien, man piespiež pie sienas, rokas aiz muguras, rokas saslēdz, rokas dzelžos, pārmeklē viss kabats, telefons, viss ārā no kabatām, viss ārā. Un viņi pasaka, līdz atbrauks izmeklētāji, mēs jums veiksim kratīšanu. Un viņi man tā jautā, a tu zini, par ko tu tiec apsūdzēts? Es pateicu, es nezinu. Bet tajā brīdī es domāju, varbūt par kaut kādiem pagātnes grēkiem, mums visiem ir kaut kādi grēki. Un viņi man, nu tie operatīvie darbinieki, viņi man joprojām nesaka, par ko es tiek apsūdzēts. Un atbrauc izmeklētāji, un izmeklētāji man pajautā, tev pieder ziņu portāls? Es tāds, nu jā, pieder, a kas ir noticis? Viņi tā, tu publicēji to rakstu, es tādu kādu rakstu? Viņi man neatbild, viņi vienkārši saka, vai tu to esi darījis? Es, protams, es neko neslēpus, es neslēpus, pateicu, jā, man pieder ziņportāls, redzams.lv, jā, es publicēju to rakstu par Alfu, un, bet tas viņai neko nedeva. Viņa uztaisīja kratīšanu manā dzīvoklī, viņa paņēma visu datoru, ierītes, telefonus, flešus, un viņa man aizved uz 7. debesīm. Un pēc tā es domāju, ka man atbrīvos. Kas ir 7. debesis? 7. debesis ir tu, kur ieslog cilvēku uz maksimums 48 diennaktīm. Stundām, jā. Jā, nu tas ir saucās tā kā sutkas, tur var nojūkties. Saprot, tur ir 4 sienas, logu pat nevar atvērt. Pat cietumā var atvērt logu, bet tur nevar. Un tu tur sēdējās 4 sienās un tu domā, tu vienkārši jūties nost, tev vienkārši smadzenes atrafējās. Nu. Un es nosēdēju 7. debesīs, pie manim atnāk advokāte, un viņa saka, tev vedīs uz sankciju. Un es tajā brīdī pat nezināju, kas ir sankcija pie velna. Man aizved uz sankciju, man saka,
Un tiesnesis pasaka, tu esi apcietināts uz 2 mēnešiem, pēc 2 mēnešiem atkal var pārsūdzēt. Un es domāju, bļāviens, es reāli būšu cietumā. Un es vēl pie tam tās filmas tur biju saskatījies, kā tur cietumā tās izvarošanas notiek vispārējais. Un tajā brīdī man reāli palika bailes. Un kā bija tevi? Sita, spīdzināja, izvaroja, mērdēja, psiholoģiski kaut kā iespaidoja? Nē, vispār. Neviens pat neuzdrošinājās pret man pacelt roku. Un runājot par tādu izvarošanu, es pat ar kaut ko tādu nebiju tur saskāries. Vienkārši tas nenotiek. Nu, varbūt ir tā cietuma, tur, piemēram, Daugavpilī, kur tas notiek, bet ne jau šajā gadījumā. Protams, tā, ka man ieved iekšā cietumā, man ielika karantīnā, tur bija vēl 2 slepkavas. Protams, man bija bailes, es nezināju, ko darīt. Tad tur bija jau tajā karantīnā sēdēja tāds cilvēks, kas jau tur ilgāk ir sēdējis. Un viņš pieiet pie lodziņa, viņš pasaka, cietumā ir iebraucis tāds Niks Enziņš, dzimšanas gads, pants. Un, kas ir interesanti, tev tajā brīdī ir 20 gadi. Jā, tajā brīdī man bija 20 gadi, jā. Es biju tāds, nu, maziņš students bez mazvai. Un tas čalīts atkal pieiet pie, nē, mani atkal tas, nu, man caur logu pasauc pie loga, un es pieiet klāt pie loga, man pasaka, klausies, Nika Enziņa, tu nāc uz to un to kameru. Un tajā brīdī es domāju, nopietni, dirsā ir, bet ne jau tiešā nozīmē, bet pārnestā. Jo es domāju, ja es neaiziešu uz to kameru, es nezinu, man tur iedos pa galvu, sazin, kas vēl būs. Bet kā viss notika tā, ka pareizāk sakot, viņi tā kā tas bija cietuma apšaks, viņi gribēja man reāli palīdzēt, viņi man gribēja ielikt kamerā pie, nu, labiem cilvēkiem, kur man viss pastāst, kā cietumā. Kā tev bija, loma cietumā? Ir tā tad smatrijaši, ir apšaks, ir blatnija, tev bija kaut kāda loma iedalīta? Nē, man nebija nekāda loma, es biju vienkārši cilvēks, kas sēdēja cietumā un kas gaidīja to, kad man atbrīvos. Jā. Klau, tā bija pirmā aizturēšana. Jā. Otrā aizturēšana, tad es ieslēdzu Facebooku, Niks Enziņš ļoti pārliecinoši saka, Latvijā ir konoras vīrus, nevis koronas. Es domāju, ka tu spēlējies ar vārdiem, bet tu reāli pārteikties. Un tad tev arī sanāca pateikt, ka vajadzētu tikt galā ar Ķīnu un ķīniešiem, respektīvi viņus iznīcināt. Respektīvi faktiski sanāk, ka tev paņēma otro reizi ciet par naidu kurināšanu. Kā notika tas? Kāpēc vispār to video filmēji? Nē, zin kā, es par to lietu vispār tā kā baigi negribu runāt, bet es varu pastāstīt, kā man aizturēja. Tas bija brīdis, ka tajā laikā es vēl dzīvoju Pļauniekos, sēdēju mājās, man draudzēm bija darbā. Un viņi atnāk mājās no darba, kaut kādos 2, un viņi man no mājām tur atved tur kebabu, mēs ēdām kebabu. Un reāli zvan pie durvīm, un man reāli, nu, tā dīvaina sajūta man bija, un es var, nu, ne jau es var vaļā tās durvis, un es tā kā sievei saka, es iešu atvert vaļā durvis, un viņa saka, nē, nevar vaļā, nebūs labi. Un es arī nebūtu atvērts vaļā tās durvis, bet man mājās bija maz bērns, man mājās bija suns rei, bērns bļāv, un es sapratu to, ka nē, nu, ir jātur vaļā durvis. Es paskatījos pa durvis šķirbiņu, es tur redzu, un vienkārši viens parasts vīrietis bez uniformas, bez nekā. Es domāju, nu es nezinu, varbūt tur La Telekom piedāvās man. Nu, ot, un es atveru vaļā durvis, un tur jau viņi 2 ir. Viņi uzreiz parāda savu žetonu, kriminālu policiju. Jums jābrauc līdz uzrakstīt paskaidrojums. Es tādu, nu okei, okay, ja pirmajā reizē man pateica, ka es esmu aizturēts, un otrajā reizē pasaka, ka jābrauc uzrakstīt paskaidrojums, nu okei, okay, nekāda problēma. Nu, es aizbraucu līdz turienai un tur kaut kādu stundu sēdējām, gaidījām, un tad vienkārši ienāca viena sieviete, kas bija izmeklētāja. Viņa pateica, tu esi aizturēts. Viss. Un atkal 2 mēneši. Jā. Ko var sadarīt cietumā? Cietumā, principā, neko nevar sadarīt. Nu, labāk pūsties, labi izgulēties, 3. dienā baro, tu esi pie grāmatām, var tā kā filmās, ja, tā kā Stallone pumpēties 200 reizes dienā, uzlabo fizisko formu. Nē, tic man, es nevienam, ne arī tev neiesaku nonākt cietumā, jo tas ir ļoti liels pārbaudījums smadzenēm, jo principā tu esi nonācis cietumā, tu nevar satikties ar saviem tuviniekiem, tu nevar satikt savu mammu, savus vecākus. Un tu vienkārši sēdi ieslēgts 4 sienās, un tu vienkārši
ceri to, ka tev ātrāk atbrīvos. Kā tu iztiki 2 mēnešus bez datora un mobilā telefona? Nu, es nodarbojos ar sportu, es trenējos, pievilkos, pumpējos. Tur tas ir iespējams, tur ir trenižieri? Tas ir iespējams, jā, tur ir trenižieri, jā. Tur ir, tad, kad vienreiz dienā stundu ved uz pastaigu, tajā pastaigas laukumā tur ir trenižieri, var pievilkties, var pumpēties un kaut kā nodarbināt sevi. Kāds ir cietuma ēdiens? Cietuma ēdiens, zini, ja godīgi es gaidīju, ka cietumā būs sliktāks ēdiens, bet... Godīgi sakot, cietumā pat baro labāk nekā dažās citās kafejnīcās Rīgā. Tur, piemēram, tur vienu dienu tev ir sautāta kartupeļa guloša smērts. Iedomājies, Latvijā ir daudz bezpajumtnieku, viņi sapņo par tādu ēdienu. Bet reāli cietumā tādu ēdienu dod. Tur zupas, tur visi sāties saldie ēdienu. Pa ēdienu cietumā nevar sūdzēties, tur viss kārtībā ir. Atpakaļ nevēlties tur. Nē, es negribu tur atgriezties, es negribu. Es saprotu, tad, kad es pirmo reizi tur nonācu, es sev biju nozvērējis to, ka es vairāk nekad tur neatgriezīšos. Un es vienkārši iebāstu savu degunu, kur man nevajadzēja to bāst. Un viss nonācu otrreiz cietumā. Un tad es sapratu to, ka es vairāk nekad neko tādu nedarīšu. Ja kaut kas arī notiek, es vienkārši tam nepievērsīšu uzmanību, lai notiek, kas notikdams un viss. Jā, nu, es ierakstīju Instagramā, ka pie manīm būs ciemos raidījumā Niks Enziņš, lai cilvēki rakstīja jautājumus. Un tad viņi rakstīja jautājumus, vai jums ar Niku pajautā Nikam viss tas hypes pirms tās boks cīņas, vai tas bija pa īsto, vai tas bija fakes? Kā tur bija īsti? Nē, nu, mēs jau labi zinām, kā tur bija. Viss bija tā, ka es to nofilmēju to video, kur es saku, es izaicinu Kiviču uz boksmaču, kā to nebija kauns to savu mazo desiņu rādīt visiem. Es nofilmēju to video, un ja es nemaldos aiznākamajā dienā, tu man uzrakstīji Facebookā savu numuru, pazvan man, ir jārunā. Ok, es tev pazvanu, mēs tā kā sākam runāt par to visu, un tad beigās tajā sarunā mēs nonācām pie tā, ka mēs apvēlamies nopelnīt naudu. Jā, faktiski es to uztveru kā biznesa piedāvājumu un nu, var jau cilvēkiem tagad atklāt, ka tas mērķis bija pārdot apmēram 3000 biļetes pa 10 eiro, tas būtu kasē kaut kādi 30 000, kurus mēs līdzīgi sadalītu. Un plus vēl mums ienāca prātā tāda ideja, jo es reizes runāju par telefonu tiem, es sapratu, ka tu neesi muļķis. Jā. Es atceros runājam par to, ka principā Latvijā jau tāds hypes nav bijis pirms kaut kā. Nē, protams, ka mēs neesam nekādi bokseri, bet arī pasaulē ir tā, ka tiksim, rakstnieks ir cīnījies par daislidotāju bokseringā. Un, protams, ka tā nav nopietna cīņa, bet pašā laikā intriga ir. Un ka vai izdotos Latvijā uztaisīt kaut kādu tādu veidu hype. Un trakākais tas, ka ļoti daudz cilvēki tam tiešām absolūti līdz galam noticēja, tai skaitā Kristaps Zutis. Kāpēc tu nevienu reizi neiesit pretī? Tie mūsu boksa organizātori, kas rīkoja mums to cīņu, viņi tā kā runāja trenežieru zāli, kur mēs varētu tā kā mēs abi patrenēties, tur kaut kādu video nofilmēt. Un saprotā lielākā kļūda bija tā, ka es uz turienu aizbraucu pirmais. Un es aizbraucu uz turienu, es laicīgi aizbraucu, es ieeju tajā zālē, nu zālē, tur ir tā kā Zutim, vai tas ir Zuti birojs vai nav, es nezinu. Es ieeju iekšā, apsēžos krēslus, redzu tur tas Zutis, es nezināju, kas viņš ir. Un atbrauc arī man organizātori, un viņi iet runāties ar to Zuti, viss pārējais. Viņi iznāk ārā, viņi man saka, nu klausies, ja tu 3 minūtes varēsi tā kā pa vieglo pasparingot ar Kristapu Zuti, tad varēsim mēs ar Andri Kiviču tā kā patrenēties viņa zālē. Nu es tā domāju, nu labi, ja viņš grib tā kā pārbaudīt mans boks zināšanas, tā pa vieglo tā kā pasparingot, pārbaudīt vai es protu tā kā pielikt boks cimtu savu priekšā, nu ok, labi. Nu viss, tad man organizātori saka, ej pārģerbies. Ok, es eju pārģerbties, es pārģerbjos, eju tā kā uz to boksa ringu. Tur Kristaps Zuts jau, protams, viņš jau pa blatno, viņš jau tur gatavs, tur kaut ko. Un, protams, es tāds pirmo reizi vispār stāvu pretī bokserim, es stāvu pretī, un tad atskan gongs. Un es domāju, es reāli domāju, ka tas būs vienkārši, lai pārbaudītu, vai vispār ir jēga mēģināt mani trenēt. Un tad, kad es saņēmu pirmo sitienu, es sapratu to, ka tā ir iegāšana, tā ir pats stava.
un man reāli iegās. Un tāpēc arī es Kristupam Zutim pretī neiesitu. Ja es būtu viņam sits pretī, viss varēja beigties vēl sliktāk. Zini, kāpēc? Tāpēc, ka viņš tajā zālē trenējās. Tur ir visi citi bokseri, kas, protams, ar Kristapu Zutu ir baigi labie draugi. Un, protams, es viens, man neman draugu līdz, neman kas līdz. Tas viss varēja beigties vēl sliktāk. Ne, trakums jau lielākais ir tas, ka faktiski... Jā. Nu, kas ir Kristaps? Kristaps Zuts ir valsts labākais smagsvaru boksers, ja, kurš savu dzīvi ir veltījis boksam, ja es pareizi saprotu, dar to vairākas reizes dienā. Bet redz, viņš bija dezinformēts par to, ka tu esi rakstījis to rakstu par sievietēm un bērniem. Viņš to faktiski atriebās par to, bet viņam sanāca būtībā tikpat muļķīgi, cik sanāca Viestram Rudzītim ar mani, kad viņš savukārt apsaukāja un apvainoja mani par nenotikušu epizodu manā dzīvē. Un tad mēs nonākam pie kā? Pie tā, ka nu, faktiski nu, informācija pirms tu kādu sit vai pirms tu kādu aizvaino, tomēr ir jāpārbauda. Jā, bet zin kā? Pats skumjākais jau tajā visā ir tas, ka nav svarīgi, kaut vai Zuds būtu to zinājis, esmu, es to publicējis, neesmu. Vienkārši pirms kaut kāda pusgada es viņam uzrakstīju Facebookā un es viņam atsūtīju bildi no prokurors, par ko tieši es tiek apsūdzēts. Uz ko viņš man atbildēja? Man vienalga. Saprot, viņš to darīja speciāli, lai caur mani dabūtu savus skatījumus, lai viņš kļūt kaut kādā ziņā atpazīstams Latvijā, viņš to darīja speciāli. Un to pašu man arī apliecināja Edgars Aivars. Jo uzreiz pēc tam Edgars Aivars man nointervēja savā mašīnā, un viņš man bez kameras, bez nekādiem mikrofoniem pateica, ka viss jau bija ieplānots. Mm. Saprot, viņš vienkārši izmantoja mani, lai dabūtu sev kaut kādu haipu, lai dabūtu savus skatījumus. Mm. Labi, tas viss ir aiz muguras un tā. Ko tu domā par heiteriem? Kas tie tādi ir par cilvēkiem, vai tu viņiem pievērsi uzmanību, un kāpēc, trešais jautājums vienā, naids mūsdienu pasaulē ir pieprasītāks par mīlestību? Zin kā, ja godīgi es savā vispār dzīves laikā esmu ļoti, ļoti daudz saskāries ar heiteriem, un ko es varu pateikt par viņiem? Heiteri ir neveiksmīgi cilvēki, kur sēž mājās vai nu pie datora vai nu pie telefona, un viņiem vienkārši skauž, ka otram dzīvē notiek kaut kas labāks. Piemēram, par mani publicē rakstziņu portālā. Tas heiters uzreiz pie savas domā, a kāpēc par manīm to nepublicē? Kāpēc es nevaru būt viņa vietā? Un, protams, viņš uzreiz tur komentāros uzrakstīs, tu esi lohs un sazin, kas vēl. Un tie arī ir tie heiteri. Heiteri ir neveiksmīgākie cilvēki pasaulē. Un, protams, tie cilvēki, kur man atbalsta, kur man tur sūta labas vēstules, visu cieņu viņiem, tāpēc, ka es pat nezinu, kā to vienkārši aprakstīt. Jā, un galvenais, kad es runāju ar teņu pirms pārējais, tu teici, ka uz ielas tev nav bijis neviens incidents. Pilnībā neviens. Man pat ir, nē, nu man ir asara, pipargāze, man ir līdz vienmēr ir drošībai, bet nekad nav bijis tā, ka man uz ielas pienāk heiters un pasaka, tu esi lohs. Tu esi idiots, vai sazin, kas vēl nav. Un es arī tā kā paskatījos tos komentārus, kas man tos komentārus agrāk publicēja, un tie bija mazi bērni, reāli mazi bērni. Un man likās, ka viņi reāli pavēlkās uz haipa, bet tad, kad es sāku palīdzēt bezpiemtniekam Leonīdam, tie mazie bērni man vairs neheito. Un tad es pie sevs domāju, varbūt tiešām tiem mazajiem bērniem bija taisnība un viņiem vajadzēja man heitot, lai es kaut ko savā dzīvē saprastu. Jā, nākšais jautājums par Leonīdu. Kāpēc tāda akcija, kuras galvenais varonis Leonīds, pateicoties tev, iegūst normālas dzīves apstākļus? Un kā tev šķiet, cik tas ilgi turpināsies, vai tas nav īslaicīgs pasākums? Runājot par Leonīdu, viss sākās ar to, ka nu, man ir suns, es viņu trīs reizes dienā vedu laukā, un es vedot ārā suni, es visu laiku pie savām mājām bieži vien redzēju to bezpiemtnieku Leonīdu. Viņš tur parasti sēdēja, lasīja grāmatu, viņam vienmēr līdz bija daudz mantas, tur mugursoma pilna ar mantām, un es visu laiku gāju viņam garām, es domāju, viņš ir bezpajumtnieks. Varbūt viņš vienkārši nāk mājās no darba, vai es sazinu, kas vēl. Un, protams, pagāju vairākas reizes, līdz es vienā brīdī gāju viņam garām, es domāju, nu varbūt iedošu viņam 5 eiro. Un es iedodu viņam tos 5 eiro, un viņš man pasaka liels paldies,
cik jauki, neviens nekad man tā nav darījis. Un tad bija tā, ka uzreiz tajā pašā reizē es domāju, nu labi, es nopirkšu viņam pārtiku, un es aizgāju uz veikalu nopirkt viņam pārtiku, un es arī nopirku 0,7 šņapudeli, es nopirku, un es viņam piegāju pie viņa klāt, un es viņam piedāvāju rekvī pārtika, rekvī pudeli, ko tu izvēlies. Viņš tā paskatās tajā maisiņā, un tajā maisiņā jau nemazā nebija nekāda tur baigā pārtika. Tur bija maize, desa, ūdenis, tur toster maizītes, kaut kas vēl tur bija. Un viņš izvēlējās pārtiku. Un tad es aizgāju mājās, es to video publicēju internetā, un es tā sāku pie sevīm domāt, un es sapratu to, ka varbūt vajag mēģināt viņam palīdzēt. Jo cits viņa vietā, ja mēs, piemēram, aizbraucam, tur nezinu, Rīgā centrā pie Origo, cits viņa vietā būtu izvēlējies alkoholu, viņam būtu vienalga bijis par ēdienu, bet viņš izvēlējās pārtiku, un es sapratu to, ka tas ir cilvēks, kurš vēlas kaut ko mainīt savā dzīvē. Un atbildot uz tavu jautājumu, cik ilgi tas turpināsies, tas, ko es daru, es domāju, ka ar Leonīdu vairs arī nekas daudz nav palicis, tāpēc, ka pirmkārt, kad mēs dabūjām Leonīdam dzīvokli, viņš tur sāk dzīvot, un viņš bez manas ziņas pats atrada savu darbu, kur reāli pelna naudu. Es pat viņam to darbu nebija atradis. Varēja būt cits bezpajumtnieks, kurš tur, piemēram, es nezinu, dod visu, ko tu man vēlies, un neko nedarīt. Bet Leonīds, viņš pats atrada savu darbu, un viņš reāli pats strādā, un jau pelna savu naudu. Kādu darbu viņš atrada? Nu, šobrīd ir tā, ka viņš strādā tā kā celtniecībā, bet viņš uzkopja teritoriju. Nu, pēc tā kā palīgs strādnieks. Jā, tā kā palīgs strādnieks. Jā. Un viņam, cik es saprotu, viņam dienā maksā 30 eiro, tas nav daudz, bet ja sareizina 30, tur sanāk normāla alga. Nu jā, nu 20, bet tas nav svarīgi. Cik viņš tagad maksā pa īri par to dzīvo? Pa īri viņam ir jāmaksā 200 eiro mēnesī, un mēs samaksājām viņam pa pirmo un pēdējo mēnesi. Mēs, protams, arī skatījāmies lētāks variants, bet nu nebija nekas, nav nekas lētāks. Nu ir, protams, tāda piedāvājuma par 100 eiro mēnesī, bet tā ir tikai istaba, kur arī dzīvo cits cilvēks. Tad uzreiz tam cilvēkam arī ir jājautā un jāsaka par to, ka Leonīds ir bijis bezpajumtnieks, vai tas dzīvokļa īrnieks pieņem tādu cilvēku. Un tāpēc arī mēs neņēmām tādu variantu, vienkārši paņēmām dzīvokli, kur Leonīdam ir pašam sava virtuve, pašam savu guļamistabu un pašam savu vānsistabu. Un to mēs arī izdarījām. Jā, ar tevim ir interesanti. Es pirms rādījumu tiešām domāju, kā lai to piesaku un skaidrs man nebija. Bet viens ir skaidrs, ka puisis, kuram šobrīd ir tevi 22 gadi, kaut kādā veidā pamanās arī kur savu aktivitāti paņemt visas valsts uzmanību. Ja? Tev ir daudz sekotāju Instagramā, apmēram 20 tūkstoši. Ja? Nu, sekotāju ļoti daudz, tātad skatījumi ir ļoti daudz. TikTokā tur pusotras miljonas bija cik ilgā laikā? Mēnešu laikā. Mēnešu laikā pusotras miljonas skatījumi. Kā tev tas izdodas? Zikā, es pats sev esmu bieži vien uzdevuši šo jautājumu, kāpēc cilvēkiem es interesēju. Un tad, kad mēs vakarā ar tevi runājām pa telefonu, un tu man pateici, ka būs tāds jautājums, es sāku par to domāt. Bet ja mēs, piemēram, paskatāmies uz tādiem, nu nezinu, tur, piemēram, māksliniekiem kā Dons, nezinu, tur Laurs Reiniks, cilvēki nezinu, tās palākās puses. Kā tu domā, vai Laurs Reiniks nekad nav, piemēram, izdarījis kaut kādu noziegumu, tur, piemēram, konfekti no veikala nozedzis? Protams, ka ir. Visi, nu, lielākai daļai ir tās melnās puses. Un kāpēc cilvēki man pievērš uzmanību? Es domāju, tas ir tāpēc, ka par mani nekas netiek slēpts. Niks Enziņš nonāk cietumā, par to uzreiz rakst visi ziņportāli, runā visi radio, runā pilnīgi visi. Niks izdara to, atkal runā visi ziņportāli. Un tādā veidā cilvēkiem rodās interesi par manim, kas sekos tālāk. Tādā ziņā mēs esam līdzīgi, jo faktiski informācija par mums un arī mūsu uzvedība ir absolūti nolasām. Viņi var tiksim cilvēkiem patikt vai nepatikt, jā, bet tev vismaz ir skairs, ka tas Džeks tiešām tāds arī ir. Jā. Jā. Jā, tā. Klau, mani interesē. Es runāju daudziem jauniešiem par precēšanos. Mm-hmm. Un viņi saka, nu, ka tas ir pilnīgi arhaisks pasākums no seniem laikiem, lai pārējie saprast, kurš tad ar ko ir kopā, tad vajag aprecēties, un tad būs skaidrība, un vienācīgot tā, ka tas ir tikai papīrs, precēties nav jēga. Bet tu 22 gadu vecumā esi aprecējies, esi mīļoto sievieti.
kāpēc tu to darīji? Zini kā, kopš 11 gadiem, man pašam likās, ka no tās precēšanās nav jēga, kas tas tāds ir. Tur kaut kāds papīrs, kur ir uzrādīts, ka tu esi vīrs un sieva. Bet tad, kad es satiku savu draudzeni, man bija tāds pašdoms, nu kāda jēga precēties? Tev tas cilvēks ir blakus, jūs esat viens otram blakus un jūs esat kopā. Un kāpēc vajag precēties? Bet tad pagāja gads un es sapratu to, ka es to meiteni ļoti mīlu. Un es arī kaut kā sapratu to, ka es vēlos to sievieti aprecēt. Tāpēc, ka es viņu mīlu, es nevēlos viņu pazaudēt, ja tu nevēlies pazaudēt sev tūlu cilvēku, tad tu darīsi visu, lai tam otram cilvēkam būtu labi. Un es jau kopš pašu sākumu zināju to, ka man tagadējā jau sieva sapņoja par precēšanos, tāpēc, ka sievietēm tas ir ļoti, ļoti skaists notikums. Bet vīriešiem? No vīriešiem arī, protams, man arī tas bija ļoti, ļoti skaisti, ka es aprecējos emocijas, asaras, viss pārējais. Tad bija tā, ka bija tie Ziemassvētki, es atceros, ka es gribēju bildināt savu draudzeni, un es atceros, es pazvanīju tev, es pateicu, lai tu vari nospēlēt to dziesmu, tu esi man jēg, tu tā jāda, vai aizbraukšu, nospēlēšu. Un tad es viņu bildināju un es saku, tas bija skaistākais mirklis manā dzīvē. Un ja ir tā cilvēki, kur saka, no precēšanās nav nekāda jēga, es nezinu, viņi paaugsies, viņi sapratīs to, ka īstenībā tā ir ļoti, ļoti svarīga lieta. Es domāju, ka viņiem īstenībā vienkārši nav ar ko. Jā, viņiem nav ar ko precēties. Arī tas ir viens no iemesliem. Tam visam ir vairāk iemesli. Un tagad, kad es esmu precējies, es jūtos savādāk, es nezinu, jo man oficiāli ir mana sieva, nav vairs tā vienkārši draudzene, ar, nezinu, bez mazajā kursu, kurā katrā brīdī var izšķirties, bet tev reāli tagad ir blakus sieva, kura tev būs blakus ilgstoša sieva, un no to ir ļoti, ļoti grūti izskaidrot. Klau, kā tu nopelni naudu tagad? Tagad? Ziņu portāli vairāk nav, ja es pareizi saprotu, vai varbūt ir. Kā tu tiec galā, tu tagad esi ģimenes galva, jā? Kā saka, maksu uz tevīm, ko tu dari? Zini kā, es nevarētu teikt to, ka es tur esmu bagāts, es esmu miljonārs vai sazinu, kas vēl. Bet man pilnībā pietiek, lai uzturētu savu sievu, lai uzturētu savu meitu, kurai es esmu patēls. Kā es pelnu naudu? Pagaidām es nodarbojos vienkārši, es reklamēju uzņēmumus, YouTube filmēju video un tā. Tas ir tikai es pagaidām pelnu naudu. Protams, ir tā, ka es arī, ja godīgi esmu darbu meklējumos, tā kā reāli meklēju darbu, jo es vēlos tā kā dzīvot pilnvērtīgu cilvēku dzīvi, kurš vīrietis strādā, sieviete rūpējās par bērnu. Bet pagaidām, jā, tā es pelnu naudu, tur reklamēju uzņēmumus un tā. Jā, skaidrs, klau, baigi instīm ir arī tas, ka tu esi arī tā kā hip-hop mākslinieks, jā. Personīgi esmu redzējis dzīvē, kā tu repo, visi kārtībā, ja? Tev ir YouTube vairāk video, viņiem ir salīdzinoši labi skatījumi, pāris 100 000, kas zināms daudz latviešu mākslinieku pērk skatījumus, ja? Jā. Un tā, tu viņus nepērc, bet jautājums ir, kur ir albums un kāpēc Nikam Enziņam nav Latvijas tūra, ja reiz ir tik daudz skatījumu un tik daudz cilvēkiem ir interesi par tavu dairadu. Zini kā, es ar mūziku sāku nodarboties 16 gados. Un es tajā laikā skatījos uz citiem Latvijas māksliniekiem, un es nesapratu, nu kāpēc viņiem tik daudz skatījumu ir. Es pat tajā laikā esmu meklējis veidus, kā nopirkt skatījumus, viss pārējais. Nu es neesmu atradis nevienu veidu, es nezinu, kā YouTube var dabūt skatījumus. Protams, pagāja vairāk gadi, cilvēki man pievērš uzmanību, un viņi arī skatās uz to, ko es daru. Un runājot par to, kāpēc man nav albuma, kāpēc man nav tūres, tāpēc, ka man nav ar ko doties tūrē. Mani, ja godīgi, man ir tikai divas dziesmas, kuras man pašam patīk. Viena ir kopā ar tevi, dziesma ar tevi, nu jā, ar tevi un dziesma ar tevi. Un otra ir aiz restē, man ir tikai divas dziesmas. Protams, man sapnis ir piedalīties tur, uzstāties koncertos,
Un, ja godīgi vieno tiem sakņiem tu man piepildīt, ka tu man toreiz piedāvāji ogrē uzstāties, bet vienkārši man vēl nav ar ko uzstāties. Man ir tikai divas dziesmas. Nu, ko tad? Nu, protams, es varu uztaisīt tur kaut kādu mini koncerti, nospēlēt to dziesmu aiz restēm un dziesmu ar tevi. Bet, nu, ar ko tas viss beigsies? Ja, man likās, ka vairāk. Man likās, ka ir 5 vai 6. Nē, ir. Un 7, jo tas ir maz albums, teoretiski varētu kā izdot un tā. Nē, man ir YouTube pieejams vismaz 10 dziesmas, bet es esmu ļoti skeptisks uz to, es skatos, man reāli patīk tikai divas dziesmas. Un ja man viņas nepatīk, man liekas, ka arī sabiedrībai nepatīks, un tāpēc es arī neuzstājos. Nu, protams, es esmu domājis par mini-albumiem un viss pārējais, bet nu, pagaidām vienkārši nav sanācis tam visam pieķerties. Tāpēc, kā jau es teicu, es nezinu, vai es esmu mūziķis, vai es esmu blogers, es pats nezinu, kas es esmu. Bet tev ir tikai 22 gadu, un viens no šīs sarunas mērķiem, ko es gribēju parādīt cilvēkiem, ka tu esi tikai 22 gadus jauns čalis, kurš jau 16, 17, 18 gados pelnīja lielu naudu ar portāliem, ir bijis divreiz cietumā, ir precējies mēģinišanī dzīvē sasniegt nedaudz vairāk, kā tu varbūt vēlētos tāds vidējs jaunietis, ja, kas ir saņēmis ļoti lielu nosodījumu, pa lielai daļai nepelnīt, un es tev novēlēju, lai tev viss izdodās ar ģimeni. Un tur vēl bija Instagramā jautājums, vai jūs gribētu bērnus ar mīļotiem? Protams, mēs esam par to domājuši, mēs esam domājuši par bērniem, bet mēs esam sapratuši to, ka varbūt pagaidām nevajag. Jo, lai veidotu ģimeni, vajag stabilitāti, un šobrīd oficiāli stabilitātes man nav. Un tāpēc pagaidām mēs esam to tēmu atlikuši. No. Paldies, Nik, par kolosālu sarunu. Jā, paldies arī paldies, tev. Paldies, es domāju, ka cilvēkiem palika ļoti daudz, kas vairāk skaidrs par tevi, arī man. Es ceru, ka cilvēki neapvainojas uz mums par to, ka toreiz mēs to hype uztaisījām tādā līmenī, ka iespējams Dēls teātris varētu nedaudz pamācīties, ja? Neapvainoties Dēls teātra aktieru. Bet es atceros, ka Tysons un McGregors, viņi tur bija pat iesaistījuši bērnus un sievas, un tas gāja tā, un man personīgi tajā visā visvairāk interesē, kāpēc cilvēks tā pavēlk naids? Kāpēc cilvēks tā pavēlk tas heits un tā agresija? Jā. Jo, kad tu pasaki, teiksim, kaut ko mierīgi jauku un foršu kamerā par to, kas noteikti dzīvē, par to ir faktiski minimāla interese. Bet, ja es saku, klausies, Sēnziņ, tu varētu būt mans dēls, nāc pie tētu, tad tur ir kaut kāda 100 tūkstoši skatījumu momentā. Un tā kā es aicinātu varbūt arī skatītājs padomāt par to, kas mājo viņos pašos. Kāpēc viņi tādam Enziņam un Kivičam savu laiku vispār pievērs uzmanību. Jo es uzskatu, ka mēs nebijām tā vērti. Nu, ja godīgi, es arī tā domāju. Un, protams, vēl visā runā, ko es arī gribēju pateikt tiešām paldies visiem cilvēkiem, kuri man tagad atbalsta. Un, ja godīgi sakot, tas, kas notiek tagad, par to es agrāk sapņoju. Jo, saprot, nekad nebija bijis tā, ka man, piemēram, tur Instagramā vai Facebookā ir daudz vēstules ar atbalstiem. Tu to vāri viss pārējais, un tagad, kad es uzsāku to projektu ar Leonīdu, vienkārši internets ir uzsprāts, un nav arī vairs tie mazie bērni, kuri man tur heitoja, kur tur rakstīja, Nik, tu esi lohs, Nik, tu esi idiots, un tad es sapratu to, ka tie mazie bērni, viņi mazām nav muļķi, viņi saprot to arī, kas notiek, un viņi arī saprata to, ka varbūt es esmu izvēlējies iet citu ceļu, mainījies, un viņi vairāk man neheito. Un tāpēc es arī tiešām gribu pateikt viņiem visiem lielu paldies tiešām tiem cilvēkiem, kuri man atbalsta. Un tas vienkārši nav vārdos izsakāms. Jā, paldies tev par sarunu, paldies, lai tev vecās. Mīļie draugi, tas bija Niks Enziņš šodien mūsu sarunā no Bullshit Experience kopā ar Anu Kiviču. Atkal ne dzeltni un ne sarkano kartiņu man nevajadzēja rādīt, jo Niks neaizgāja ne no viena jautājuma. Un būtībā šobrīd ir tā, ka šīs divas kartiņas, dzeltnā un sarkanā, ir tās kā nāves sots Ķīnā, no kura viss baidās tā, ka viss runā patiesi. Vai viņi nerunā muļķības? Par to es nevaru būt droši, bet viņi atbild uz jautājumu tieši tā, kā viņš ir uzdots. Paldies, skatījāties šodien, viss pagaidām tā. Jaunais Andra Kiviča redzījums No Bullshit Experience kopā ar Andra Kiviču. Jaudīga saruna, konkrēti jautājumi un konkrētas atbildes. Līdzīgi kā futbola tiesnešiem, arī man būs divas kartiņas. Zeltnā un sarkanā. Ja redzījuma viesi centīsies aiziet no jautājuma, viņš tiks brīdināts. Ja tas atkārtosies, saruna tiks pārtraukta.